Sveiciens visiem! Gribu pavēstīt divas idejas. Viena ir, gribu parādīt vienai dziesmai remiksu. Man kaut kas zvan. Es kvadrā suni. Redziet, kāds mans smuks suns. Iet ārā pastaigāties tagad. Nu, un tagad tuvojās piekdiena un sestdiena, kura būs veltīta tieši krievu mūzikas ballītēm. Pirmā krievu mūzikas ballīte notiks Siguldā, klubā Olimpik, un tagad Gavilē Valmieras netams. Krievu mūzikas ballīte notiks arī Valmierā, sestdien, 14. septembrī, klubā Live Art. Kur tas ir? Tas atrodas pie pašas Vidzemes augstskolas, tādā Hallē. Es tur sabildēju ar Huawei Mate 20 Pro, jo es tur biju pirmo reizi, apskatījos, kā tur izstās. Sabildēju arī interjeru. Interjers arī ir diezgan māksliniecisks, interesants. Tur varēs taisīt smukus selfijus, jo tur ir atļauts filmēt un fotografēt. Jā, Olimpikā nedrīkst, to jau jūs zinat. Tur viss notiek paslēpeni. Šonadēļ ir divas krievu mūzikas ballītes. Tātad Siguldā, Olimpikā, 13. Piekdienā, 13. piekdienā un Valmierā, 14. septembrī, sestdienā, klubā Live Art pie Vidzemes augstskolas. Un par cik nākamā būs latviešu mūzikas nedēļas ballīte? Man ieptikās viena dziesma. Es viņu dzirdēju pa rādio vai pa televīziju. Nu, diezgan bieži viņa skan vienā reklāmā tā dziesma. Tā ir veca latviešu dziesma. Autori laikam arī diezgan zināmi. Bet viņā... Es viņu biju dzirdējis īstenībā pirmo reizi tajā brīdī. Un tagad, bet man arī ieptikās. Tad es izdomāju, ka es viņu varbūt sabojāšu. Bet nedaudz sabojāšu ar moderniem ritmiem, ar modernu basu un bišķiņ ar kaut kādiem tādiem sintiņiem un tā. Nu, savā stilā acīm redzot, kā jau parasti. Un tad es izdomāju arī šādu sintiņu piebliest klāt. Ja kāds dodies maz ziņu, kā jums tas patīk. Olimpikā piekdien. Kas par datumu sanāk? Jau 13. datumus piekdien. Tas varētu būt interesanti. Un savu sirdī iziet karstu.